Labdien! Esam Kurzemes frontē pie Jaunpils. Tāda mūsu jaunības dienu vieta ir, kur mēs braukājām gadus 10 atpakaļ, sākām braukāt. Un pirms kaut kādiem 5-6 mēs viņu līdz galam iztukšojām. Bet tagad ir atvērējis jauns sektors, kur agrāk nevarēja piekļūt. Varēja, bet mēs jau kā rīdzinieks linki esam. Mēs jau tā neejam tā mega dziļi. Mēs gar ceļu mīlam. Ieslēdzos tāpēc, ka beidzot pirmais labais signāls ir, jā. Kas tas ir? Tūlīt izraksim ārā. Varētu būt dzelzs kaut kāds liels. Nezinu. Sākās pepeši. Pronta bija. Mums kas sons būs? Principā varētu būt pēc tāda signāla. Nu vai lādiņš mēs arī. Tas ir otrs variants. Vēl kā pēc lādiņa. Kāds? Kas tas ir? Tas ir. Skatīsimies. Dīpsa tā ir. Un tas ir Petjuša laikam. Bet nu viņa tāda, anē, reku pūlēs bišiņi. Nu, laikam neraksim ārā, lai paliek. Neinteresē mums tādas lietas. Tāds baigais vērts. Zinu, kas tas ir. Lādiņš tas nav, es mēs. Kas tas būs, viņi? Nē, tā ir pečka, laikam. Atkal pečkas virsma. Šogad jau trešo, laikam, atrodu. Nu labi, ja būs kaut kādu pārsteigumu, tad es pieslēgšos. Beidzot, ilgi kārotais 99 mēs nomainījām vietu. Izstaigājām 3 stundas tur. Tur kreču beigās bija tā, ka man pazīstamē racē vēl atbrauc. Un pašās beigās vēl kaut kādi atbrauc ar Volvo un jumta šito bagāžnieku. Tur Alisa sēdēja krūmos, viņa tur no viņas pagāja blakus kaut kādu, nezinu, 10 metri, nepamanīja. Bet, jā, nezinu. Nu, var jābūt, ka tur kaut kas ir. Bet es neatradu. Jā, tas, kas ir šeit. Tu negribas sadauzīt fļagu. Ja tā ir fļaga. Kāda odi vēl koža. Kas tas ir? Nē, tas kaut kāds. Kaut kas. Nu, es tam dārts kaut kāds. Sūtgaņu. Kas tas ir? Liels prāds. Jā. Nu, paņemsim. Viņā tas no katliņa izstāst, ka ir jā. Augši no katliņa. Krieviņi kaut ko grēzījuši. Šeit ir perehodnās jau pozīcija. Sākumā bija vācieši, pēc tam krieviņi atnāca. Sagrēzījuši skatliņus. Tā nu, sen es esmu tāds draugs. Ir iznācis SDK FZ, jo tu stāvēsi. Tu pirms brīži atradu arī tādu. Te jau šeit cergiņā ir kaut kāds. Būs jāzavāc. Labi. Pakaķīsimies. Baigo pribambās izraka. Kas tas ir? Kaut kāds pumps? Es nezinu. Te kaut kas rakstīts. Eka Lemi. Nu, nav krievu vismaz. Te kaut kāda. Viņi kaut ko labojuši. Te uz katru soļu ir. Nu, nav uz katru, bet nu. Kreši visur pilns ar lielajiem signāliem ir. Es vēl cerēju, ka te bruņmašīna ir, bet... Pagaidām neizstās. Es te kaut kādu gata, ko atradu. Bet rokot. Pamanīju, ko šitāds sūts ir. Es domāju, ka tā ir glāzīta, bet tā nav. Cerams, ka nav padomi. Tā, kas te ir, ko detaļa. Magri. Bosch. Tad ir īstais.
ir īstais. Te kaut kas ir labs apakšā. Tur tas skataks arī jāņem ārā būs. Re, ka tur skataks bija. Te kaut kāds arī lielais spraviens. Nezinu, jo spēka nav rak, bet tas ir tikai sākums. Gan jau, ka tad rīt būs jāmāc turpināt. Šitādu figņu iznāca. Elektrības varbūt kabelis kaut kāds. Nu tālu mīnīs. Tā. Nāk ārā kaut kas. Tas ir. Nā, tas ir. Nā, tas nav no akumulātora. Plāksnes. Viņas tas nav. Nezinu. Valts izpistināja. Tu liet nāksim šai saulē. Nu jā. Bet viņš tāds nokurs. Tas ir no kamera, no mašīnas. Nevis no smagā. Fui, no smagā tomēr. Nu jā, varbūt tas... Redzi, kur tie aplīši ir. Reku viens un jābūt otram. Reku vai ir te. Kā? Nē, vai nav? Nē, nē. Kaut kāds... Tas no gruzavika, kad tik nav. Nu labi, iestiļam ārā, vajag nofukēt. Nu, reku caurumi. Ā, bet nē, tas varētu būt, zinu, no tā, točno no tā RCZ obļa, vai kā? RSO, tipa. Tā ir no lidmašīnas, ir iztās detaļas. Šitās ir krievenes. Varbūt tā lidmašīna blakas ir. Lidmašīna bruņmašīnā ir ietriekusies. Alsa iztās, ka ir bijis labs signāls. Nav mās lumīnija gabaliņa. Ir jābūt krēmām. Tie ir teoretiski. Tā tu vienmēr saka, nekad nesim. Mums atradu šitos gumijas no klatkas. Vēl kaudz te vēl pilns viņam ir. Kaut kur jābūt ar trekiem. Nu, varbūt, ka viņi nav. Tā, nu ir vēl viens lielais kaut kāds. Šitā uz leigi iet vēl. Kaut kāds šasī. Ot. Jāro kara. Taču, sapratām, tā ir dzelzceļa slieda. Šārs liež dzelzceļa. Te jau gāja agrāk netālu. Netālums vēlos. Kādi? Alas, atri šitā līdzīgs kā man bija. Tas, bet tur arī boši rakstīts ir. Vai kas klējums tu ir savi. Tas kaut kas ir. Kaut kas vajadzīgs. Ko tu atradzi? Vācu domā, ka tu slieda dabūt mājās. Šo nevarēs aizmit pakarā. Nav nekas vērtīgs, bet es nezinu, kas tas tāds ir. Nu, es arī nezinu. Krāsai nezinu. Kaut kas ir, jā. Nē, nu, ārā nemet. Un vēl vien atradu tādu. Tas ir ļoti līdzīgs, tikai es sākumu atradu. Un skrūvu vēl kaut kādu nāk. Kaut detaļu. Nu, nezinu. Bet viņā noskaidrosies. Kāds atradies es tūbiņu, bet nopietni. Kur ir? Vai, o? SS. Kas tur ir vēl tālāk? Kaut kāds halp. Nu labi, notīrīs piefilmēs vēl. Tā ir vēl viena SS tūbiņa? Nē, šitā nav. Greču pirmā diena ir beigusies. Atstiepām uz mašīnu. Cik bija jāiet? Kāds kilometrs, ne? Izskatījās, ka 10. Nē, kilometrs sākam nevien, kādu 500 metri bija jāiet. Bet nebija pārāk patīkami. Tā, nu tāds ātrais kopas vilkums šitam īsajam video, bet būs vēl otrā daļa, mēs tur vēl atgriezāmies. Gaņā jaunu daļu uzmontējuši kaut kā šo šandien, baigi laika nebija, lai baigi garti montātu. Bet šis tāds, ka tur ir gan krievu, gan vācu tehnika, un... Nu, kaut ko es tur mēģinu notirgot kaut ko, pēc tam nākamdēļ samontēšanu pateikšu, ko man izdevās tur vispār notirgot. Kāds jau tur interesējās, jā. Nu, labi, sāksim, kas mums te ir. Kas mums te ir? Tad šitas, jā. Šitas ir Bosch.
Algemeine import, jo jā. To es noskaidro, ka saka, ka tas ir elektromotors. Jā, viens tur jā, interesējās pa viņu, bet man jau ir aizdām, ka viņam viņa nevajadzēs, bet nu... Nu, īsmaz interesējās, jā. Tad Alice atrada šitādu. Tas ir tas, tas pats, laikam ne šitā paša. Iespējams šitas, no šitās otras daļas. Tad, man liekas, tas pats rakstīts ir. Jā. Jā, un tas ir šitas reļas sūknis. Teka lemit. Tas ir Angļu laikam ražojums. Arī kara laika. Eļotās saucamais. Brāvs, viņš nav nekāda vērtība viņam, bet nu... Jā, atdošu gan jau valkam. Tā, kas tev... Nu jā, šitās te gumijas. Tās ir gumijas priekš bruņmašīnas. Viņas, tas ir klasisks. Nu kā klasiskais bieži atroda. Šitās pat nav nobraukātas. Viņas tādas normālas. Kaut ko, es mēģināšu šitās ar pārdot, bet es vēl neieliku, es rītdienu ielikšu. Es zinu, kāds nopirks. Man jau viņas nav, kur likt arī, ko es viņam darīšu. Tur nākamajā dienā mēs vēl sarakām šitādi. Jā, no tā, viņām tur katrā īsmā kļēmis smukas. Viņām atšķirās arī šeit tas kļēmis. Nu, protams, pats labākais bija šis. Jā, tas ir degazācijas krēms. Nu, tas ir priekš acīm krēms, tas cipā, ja ir kaut kāda, nu, gāze trāpījus acīs vai tur kaut gasa tak, tā šitā varēja deaktivizēt to gāzi. Gats izrakā trīs kopā es tūbiņas, visas šitās bija trīs, nu, viņš vienu man ziedoja, nu, viņš tā kā nebrīvprātīgi ziedoja, es viņam paprasīju, bet, nu, nu, protams, viss sūdīgāk, kur viņš vēl labs tur ielēdz, viņš man iedod, bet, nu, nu, es nevarēju neprasīt, es pirmo reizi tāds redzu, es domāju, liela brēt no jums arī pirmo reizi tāds redzu, tie, kas roku pa karu. Tā kā, jā, šis redzīgs frikals. Nu, jā, un tad valsts bija paguglējis, kas tur kādā sakarā viņas vispār ir, tas ir pašās kara beigās izlaidt tās SS. Nu, tā viņš man teica, es nezinu, es nepārbaudu tā informāciju. Tā kā tā, un tas, nu jā, nu labi, tad es gan jau, ka nākamajā video to kopsavilkumu un rezumē uztaisīs. Vot tā. Nu labi, tā jau tie, kas nezinu, es ceru nākamnedēļ sākumā. Labi, davai, čau!